Re, viss ēters ir te! Nu, pat Rīgas centrā noslēdzies emocionāli saviļņojošs pasākums, nosodot Krievijas sākto karu Ukrainā un atbalstot Ukrainas tautas cīņu par savas demokrātijas un brīvības saglabāšanu. Tūkstošiem cilvēku pulcējās pie brīvības pieminekļa un tad devās gājienā līdz Ukrainas vēstniecībai. Turpat labi atrodas arī mana kolēģe Madara Līcīte. Sveika, Madara, kāda šobrīd ir atmosfēra tur, kur atrodies tu? Sveicināt Anda, labdien skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos pie Ukrainas vēstniecības un droši var teikt, ka pēdējo vismaz 10 gadu laikā šī bija lielākā skaitliska lielākā demonstrācija. Sevišķi emocionāli bija pirms mirkļa izskanējusi Ukrainas himna, kur izpildīja koris. Un es esmu arī satikusi šajā pasākumā admirāli Gaidi Zeiboti ar ģimeni. Labdien, un jūs esat četras paaudzes šeit. Kādēļ atnācāt? Sāk zinot ar jaunākajiem. Labdien. Atnācām Ukrainas atbalstam un lai mums nekad nav jāpiedzīvo tas, kas Ukrainā notiek. Kādām sajūtām un domām jūs nācāt? Ar tādām, ka ir jāatbalsta, jābūt visiem kopā, jo kopā ir spēks. Laikam jums jāprasa profesionāls vērtējums. Kā jūs vērtējat to, kas šobrīd notiek Ukrainā? Tā ir cilvēkiem nelaime pirmām kārtām, un neviens jau nevarēja iedomāties, ka 21. gadsimtā mums būs jāsastopas ar tādu neģēlību. Bet ko, cilvēks ir cilvēks, un mums ir jādzīvo, un tādēļ mēs esam arī šeit visi. Un mums jādomā par mūsu nākotni, par mūsu valsts nākotni, un skaidrs, ka mūsu pienākums ir palīdzēt Ukrainai, palīdzēt tiem cilvēkiem, kur nokļuši nelaimē. Kāda varētu būt tā mūsu vislabākā palīdzība? Pirmkārt, jau tas, kas šodien notika Rīgā, tā jau ir ļoti liela palīdzība. Un mēs jau nav nekāds noslēpums par to, ka ne jau ieroči un kādas atomu galviņas kaut ko risina, bet risina cilvēku gatavību, morālā gatavību. Un es domāju to, ka mēs šeit esam, mēs Ukrainai palīdzam jau morāli. Un viņi pierādīja, ka apvienojoties un kopā darot var izdarīt, es teiktu, pat brīnumus. Un kā pirms dažām dienām Latvijas televīzijā teica Jānis Sārts, Stratkoma direktors, ja, ka tas tīģers izrādījās nemaz tāds nav, ka viņš ir daudzās vietās no papīra un vēl zobi izlausti. Mums tas viss jāpierāda. Jūs teicāt, ka jums armijas biedri arī dzīvo Ukrainā, vai jūs mēģinājāt ar viņiem sazināties, varbūt kāda ir tā situācija uz vietas, ko viņi saka? Jā, man ir no institūta laikiem viens kursabiedrs, viņš atrodas Zaporožie, es ar viņu praktiski katru dienu sazvanos. Cilvēkam ir grūti. Herojam slavā! Vakarā vēl ar viņu runājos. Viņi sēž pagrabā, tumsā, bet viņi ir gatavi un turās un dzīvos. Cilvēki sāk izklīst skandinot saukļu slavu varoņiem, slavu Ukraiņiem. Un tagad kolēģi vārds jums.